Izraela solījusi bargu atbildi uz Irānas īstenoto masīvo balistisko raķešu uzbrukumu, kas bijusi lielākā eskalācija kopš aprīļa, kad Irāna uz Izraelu raidīja lielu daudzumu gan raķešu, gan dronu. Papildus raķešu uzbrukumiem Tel Avivu vakar satricināja arī terorakts, kurā divi ar šaujamieročiem un nažiem bruņojušies uzbrucēji nogalināja 7 cilvēkus. Izraelai atbalstu turpmākajos soļos sola arī galvenā sabiedrotā ASV, tā paudušas vairākas augsta ranga amatpersonas. Mēs konsultēsimies ar Izraelu par nākamajiem soļiem saistībā ar atbildi uz Irānas paveikto un kā to risināt. Turpināsim uzraudzīt turpmākos draudus un uzbrukumus no Irānas. Irānas revolucionārā gvārda paziņoja, ka uzbrukums bijusi atriebība par Izraels agresiju Libānā un Gazā, kā arī par nesenajām kaujinieku grupējumu līderu slepkavībām. Irānas uzbrukums ir smaga un bīstama eskalācija, tam būs sekas. Mūsu aizsardzības un uzbrukuma spējas ir visaugstākajā gatavības līmenī, mūsu darbības plāni ir gatavi. Mēs atbildēsim jebkurā laikā, vietā un kā lēmsim saskaņā ar Izraels valdības norādījumiem. Izskanējis, ka tie varētu būt uzbrukumi Irānas strateģiskajai infrastruktūrai, piemēram, gāzes vai naftas platformām, vai arī tieši vēršoties pret Irānas kodola objektiem, mēsta mediji atsaucoties uz Izraels amatpersonām. Tāpat nav izslēgti mērķtiecīgi atentāti un uzbrukumi Irānas pretgaisa aizsardzības sistēmām. Uzbrukums Irānas naftas infrastruktūrai varētu izpostīt valsts ekonomiku, vienlaikus skaidrs, ka jebkura no šīm potenciālajām atbildēm iezīmētu vēl tālāku eskalāciju. Paula Koškina, Latvijas televīzija.